Nu, man ir liels prieks, ka mūsu Ventu kampaņa, kas ir projekta Valsts valstī sastāvdaļa, iegūsi zelta godalu starptautiskajā konkursā kategorijā institūcija tēls Barcelonā. Tur piedalījās 2400 darbi tik iesniegti. Nu, ka mēs esam iegūši zelta godalgu, tas, protams, ļoti priecē. Atgādināšu, ka Zaters pieprasīja, lai sakarā to, ka Ventspilī tiek ieviesti šie venti, Zaters pieprasīja, lai drošības policija, tā teikt, mani sauc pie krimināla atbildības. Tad mums ir rezultāti, 5 mēnešu rezultāti par iedzīvotāju ienākumu nodokļu iekasēšanu. Jāsaka, ka ir iekasēt gandrīz 300 tūkstošu latu vairāk nekā bija paredzēts plānā mums. Un ir pieaugums pret iepriekšējo gadu par 200 tūkstošiem. Kas nav daudz, bet nu, tomēr plus zīme ir. Tā, mēs kā pašvaldība esam, kā es jau agrāk teicu, pieņēmis lēmumu samazināt brīvo naudas līdzekļu atlikumu, veicot investīcijas, iekārtojot papildus bērnu laukumus, tad sakārtojot veselu virkni iekšpartālu, izbūvējot sporta laukumus bērndārzos, plašāk remontējot skolas, tāpat arī investējot naudu piedzīvojumu parkā tajās jaunajās 5 atrakcijās, par kurām jūs lietas kursā. Nu, tā kā tas brīvo naudas līdzekļu atlikums samazinās un samazināsies mums. Dome, tiek pirmkārt jau Guntis Blumbers aktīvi strādā pie tā, lai saņemtu mūsu slimnīca papildus finansējumu. Finansējums, kas ir piešķirts šī pirmajā pusgadā, Ventspils slimnīcai pa 7% mazāks nekā nepieciešamais. Nu, mēs tad pabeidzam darbus pludmales sagatavošanai sezonai. Tātad notiek smilšu sijāšana. Nu, un arī tiek uzstādīti jauni nerūstējušo tērauda trenažieri pludmales zonā. 8. jūnijā mēs pacelsim zilo karogu jau 15. reizi. Pludmalē aicinu piedalīties Ventspilniekus. Tad mēs esam izdalījuši vairāk kā 12 tūkstošu latu nodibinājumam spēku gunts, kas nodarbosies ar bērniem, kuriem brīvā laikā nav īsti ko darīt, un varēs saņemt tur ēdināšanas pakalpojumus un citas līdzīgas lietas, ko agrāk darīja, nāca līdzi. Jā. Tā kā tā nauda ir iedot, un viņi var sākt strādāt. Mēs esam pieņēmuši lēmumu iedalīt papildus finansējumu pensionāru biedrībai Ventspils Liedaks, ņemot vērā tās aktīvo darbību sabiedrības interesēs, nu, viņi lūgli mums, ka viņi grib lielākas telpas īrēt. Ja. Mēs esam to atbalstījuši. Tad aicinu Ventspilniekus aktīvi piedalīties un būt pa līdzjutējiem Latvijas jaunatnes vasaras olimpiādē no 13. līdz 15. maijam, kur mēs gaidām, ka apmēram piedalīsies 2,5 tūkstoši dalībnieki no visas Latvijas